Sveiki! Šodien es esmu šāds šķidrums. Šis ir buljons, ko izmanto zupas pagatavošanai. Vāra divi sulfāts, ko izmanto koka impregrēšanai. Sprite, ko var padzerties. Un kafija, lai no rīta var padzerties. Kāda atšķirība tiem šķidrumiem, ja tā padzina, kur viņas pagatavo un kur viņas pielieto? Kaut ko varam nopirkt gatavu, piemēram medikamentus un dzērienus. Kaut ko varam pagatavot paši, izmantojot acu mēru un garšu. Taču ir tādas vielas, kuras maz šķīst šķīdinātājos, piemēram kafija. Un ir tādas vielas, kuras nedaudz šķīst šķīdinātāju, piemēram vāra divi sulfāts. Un ir tādas vielas, kuras veido emulsijas. Kā mums tāds? Pieliem eļļu. Tagad pievienojam C vitamīnu. Eksperimentā šķīsto C vitamīnam izdalās CO2, jeb ogliskābā gāze burbuļu veidā. Šo efektu izmanto lavas lampās, specefektu radīšanā, jo realitātē C vitamīns ir ūdenī šķīstošs. Tas nozīmē, ka lietojot C vitamīnu, nav ar to kopā jāuzņem taukvielas, bet gan ūdens. Mēs esam pieraduši domāt, ka vielas šķīst tikai ūdenī. Taču ir arī daudz citi šķīdinātāji. Ja mēs kārtīgi papētītu vielu fizikālās īpašības, mēs varētu saprast, ka līdzīgas vielas šķīst līdzīgās. Skan dīvaini. Uzpilināsim uz auduma krāsu. Ar ko to var iztīrīt? Ar krāsu šķīdinātāju. Tagad uz auduma uzpilināsim krāsu šķīdinātāju, lai redzētu, kā iztīrās krāsa. Pēc 15 minūšu laikā uz automu ir iedarbojies šķīdinātājs, kur iepriekš mēs bijām uzlējuši krāsu. Pirms šķīdinātāji un pēc. Pagatavosim kādu vienkāršu, bet ļoti īpašu šķīdumu – olas baltumu ar ūdeni. Kārtīgi samaisām. Tagad ar lāzerīti spīdinam cauri vielai. Starsiet cauri, bet tā ir, vai tā ir visiem šķīdumiem? Tas ir Tindala efekts, kas raksturīgs tikai koloideālajiem šķīdumiem. To var izmantot dargakmeņa opāla viltojuma noteikšanai. Tajās vielas cietās daļiņas izšķīst un veido tā saucamo līmi. Ir iespējams arī koagulācijas process, jeb mazo daļiņu salipšana lielākās, kas veido noglūsnes un šķīdums kļūst par suspensiju. Suspensija? Emulsija? Kas ir kas? Abi ir šķīdumi, jeb rupļi dispersās sistēmas, jo to daļiņas ir lielās par 100 nanometriem. Bet atcerieties, suspensija ir cietu daļiņu izklēdēšana šķīdinātājā. Savukārt emulsija ir šķīdru iemaisot šķidrā. Varbūt jūs varat mēģināt sašķirot vielas, kas ir suspensijas un kas ir emulsijas. Suspensijas, kafija un buljons, emulsija, vāža divi sulfāti un sprite.